Nesen mūsu Latvijas čempionu vienībai TTT Rīgai sievietēm pievienojās vienu izlases spēlētājiem Sabīne Niedola, un šodien līgumu noslēdz arī Gunta Baško. Par to vairāk stāsta Reinis Ušnieks. TTT Rīga ar Sabīni Niedolu un Guntu Baško noslēdza līgumu, kuru var pārtraukt tik līdz basketbolistes saņems nopietnu piedāvājumu ārzemēs. Niedola sezonu uzsāk Liepājas komandā, bet Rīgā ieradās, lai labāk uzturētu sev formā un vairāk trenētos. Šoreiz es neskatos vispār uz finansiālo pusi, man galvenais iemesls ir, lai ir kvalitatīvi treniņi un spēles augstā līmenī, bet lai tie treniņi ir vairāk par tām spēlēm. Francijā pagājušā sezonā man bija tāda situācija, ka mēs ļoti daudz braukājām apkārt, ļoti daudz sanāca ceļot un laiku pavadīt autobusos, ka īsti nesanāca laiku piestrādāt pie individuālās tehnikas, pie individuālās spēles. Pēc Eiropas čempionāta jaunos kluba meklējumos bija arī Latvijas izlases kapteini Gunta Baško, kura kopš vasaras trenējās individuāli. Sportisti atzīst, ka viņai izteikti vairāk piedāvājumu no ārzemēm, taču tie nav bijuši pieņemami un basketboliste nolēmusi pagaidīt. Šobrīd tāda situācija, kad nekā, ja tā var teikt, nopietna Eiropā šobrīd nav. Un kad būs, es nezinu, tā man aģents saka, un Egils piedāvāja variantu patrenēties un uzspēlēt. Un manuprāt, man likās tā lieliska izdevība, jo trenēties komandā, būt mājās. Darbībā abas basketbolistes varēs redzēt jau nākamnedēļ, kad TTT uzsāks cīņas Baltijas līgā. Otrdien Rīgas olimpiskajā sporta centrā Latvijas čempioniem jātieks ar Kaunas Sirenos, bet trešdien ar Santas Dreimanas pārstāvēto Viļņas Kibirkštis.